Eccoli. Есть, конечно. Thank you.
Tā, cik es saprotu, mēs patreiz skatāmies divus galdus uzreiz, jā, ne? Tā mēs skatāmies divus galdus uzreiz. Divus uzreiz, jā. Pēc ir rezultāts, mums būs jāsaka nutiski. Jā. Un iztāst, ka... Tagad var apskaties, kur ir tavs... Līnķis spēlē ar Agnībē, ja ko viņi spēlēs uz Agnē. Jerušaite. Jā, viņam pēdējais, mētinām pēdējais mačs šodien pēc tam rītā. Respekt. Klausies vismaz vienu Latvijas pārstāvu būs pusfinālu. Nezinu, gan patreiz Zurien galvenā rezultāts 1-0, bet nezinām, kurš ir vadībā, kurš nav vadībā. Tur ir Agne. Jā, vadībā. Un te iztās ir Agne. Aha. Nu jā. Nu tā, pat cik pat reiz mums piektais galds tuvāk, pakomentēsim tiedu to mazliet. Nu jā, nu izskatās mazliet varbūt Anna kļūdījās pozicijā. Baltā bumbiņa neskatās mazliet to pusi, kur Anna vēlētos. Trešā stāv diezgan neizdarīja. Jāskatās, ko būs izdomājis, varbūt var apskriet no trīs bortiem, bet ceturtā mazliet traucē. Skatīsimies. Jā, nu tā arī notiek, ka ceturtā bumbiņa tika aizskārt, līdz ar to pozīciju zaudējām. Pat īsti neredz, kā tā veiksmīgi uzsis kaut kādu kickshot, lai pretniecai paliktu neīsti citam pozīciju. Tikmēr uz sesto galdu izskatās, ka Linda noslīdzināja balto bumbiņu. Pirmais, Nē, tas ir TV kāds ar septītais. Peters ir ļoti tālu, jā, otrā zāles pusē. Jā. Jā, neizskatās, ka... Pirmā galda ir Peters ar Igla un... Tā lindāk parāk, ka salda nebūs šajā mačā. Jau spēlē. Nu, viņi nesen kā sāk spēlēt. Jā, pārliecinoši pretinieci nospēlē. Kas tur mums atkal zvanīt? Prasi, kur ir Pēters?
Tāpēc nav Pēters, ne? Pēters nu, zāles pusi. Jā, nu tas ir, diemžēl priekš Pēteru, viņš nespēlē šiem galdiem, ko mēs varam nofilmēt. Jā, nu izskatās, Lindai nebūs nemaz tik viegli. Nu, vismaz viens puses Edvardam ietaupījis kādu litriņu alkoholu. Vai to otrs tu pašam nāksies? Uz tām sāpē, jā. Tā labi, nu, kas mums notiek pie piektā galda? Jā. Mm. Nu jā, te ir ar Lindu Agnieru pēc reitinga otrā. Jā. Linda ir 11, tā ir skaidrs. Ja, kur Agnieru vēl pie tam pēdējo turnīru vinēja, sedzi? Tā kā jā, nu, laikam tomēr Agnieru būs absolūtā favorūča šīnī mačā. Bet, nu, Lindai tādā ziņā būs lieliski pieredze. Nu, Linda, es zinu arī no vienas puses vieglāk pati spēlēt, jo šī mačā nav ko zaudēt. Jā. Jo var izpausties. Otrā pārī Annei trešā un Anastāsija ir astotā, tikai no principu arī. Nu, arī, tad sanāk, ka tomēr favorīts būs Anna. Nu, tas arī, tomēr šis spēlētājs mēs abas pazīstam, mums ir vieglāk. A, kā favorīts? Nu, otrais favorīts. Es domāju, Nāsts jau it kā varbūt var domāt mēģināt uzlikt trešo folu, bet no pozīcija spēlējiem. Akam jau vajadzētu lasīt visu. No, ja kaut ko palasīt un pēc tam. Bet te redz, te viss ir vienā pusē, nekādas bagāds tālās izaicis mums nesanāk. It kā neviena bumbiņa īpaši netraucē, mēs iesitam trešo, piekto, sesto mēs vidū sitam. Bet no piektās. No piektās, no... Pa vidām daudz bumbas, kas varētu traucēt. Nekas, mēs uz piekto stopšotu uzstīsim to lītās. Mazliet mums sanāks nērt izēja atpakaļ uz septīto sanāk, nebūs dabīgais leņķis, mazliet būs jāpušo sitiens, teiksim tā. Viņi pat redz, viņi pat var izēt apkārt, bet viņi stopšotiņu uzsitīs mierīgi. Pat labāk šitā te viņi vidū sitīs, tagad mums ir uzdevums apskriet apkārt devītai bumba, lai baltā bumba neaizķem devītā. Bet nu, patreiz leņķis pilnīgi dabīgais labi skatās. Iesis lozā, neesi ar devītā. Man pareizi spēki izvēle, negrūsties. Nu, skaties. Jā, nu, aizķēra, gandrīz veiksmīgi, bet tomēr beigās salipināja 7. 10. kopā. Grūta risinājuma situācija. Praktiski 7. bumbu mēs varam nobremzēt uz 10. Tātā 7. mēs varam atstāt uz vietas, bez mazvēr. Vajadzētu mums balto bumbu atskriet atpakaļ uz mājas bortu pie nāsts. Nāsts ir norāda duplet, es nesaprotu vispār. Tas ir tas, ka labāk ir norādīt, ko mēs intervistē kiedzām. Nē, es saprotu norādīt, no cik bortiem viņi iet stolu uz no 3. Vai tas ir vispār vajadzīgs, ja mēs varējām normāli atstāt 7. uz vietas un balto dabūt atpakaļ uz mājām. Ak, kā viņa, ja otro reizi tieši tas pats sitiens, ko es neievēroju. Toreiz atceries, viņa iesa, tam es neievēroju. Jā, patiešām. Tā redz, es jau, tā ir otrā reize, kad es nemaz neaizdomājos, ko var izdarīt. Nevaru visu pozīciju nemaz izanalizēt pareizi. Jā, bet reizi, likumsakarīgi tas, kas sanāca šinī sitienā, ka 7. Bumbums gāja lūzes pusi un palika pašā lūzā. Varbūt pat dziļi priekšā ānes. Jā, nu aizcerām devīto, skatāmies, kas būs. Bet viņi teica otro folu. Jā, bet pirms sitienā jāsaka, tomēr jāsaka. Viņi iztaisi trešo. Ja viņi sanāk, nu tiesnesi mums nav pie galda, tātad nāsīk kā tiesnesis un tiesnesim jābrīdī. Nu, mazliet apakšējais, mazliet pa daudz sanāca. Tas tīk ir sitiens vienkārši. Nu, ko viņi grib duplēt, viņi grib stūrīt. Ko mums Anna teica pēc pirmās spēles, ka viņi jūtās viskārtībā labi, cer nav spēlējusi? Tu apskaties. Anna pēc pirmā meča jūtās, jā, noteikti labi, no intervijā vismaz izskatījās, bija priecīgi, smaidīgi, bija apmierināts savu spēli un... Zin kā, nu, pat uzvarētā mačā, protams, vienmēr gribas atrot kaut kādas kļūdiņas, ko varēja labāk, bet, nu... Arī smaits ir griezies. Linda ir atgriezies smaits, vai? Jā.
Nu jā, savādāk viņi tad drūma sēž, eģiši tagad skatās un nepazīst, kas tā pa drūmo veita. Un kā viņi pasmaina, tad eģiši, oh, that's my girl. Un, noteikti, zini, kā krogā ir ieslēdzis uz lielā ekrāna, visi izvērts ārā un visi skatās. Tāpēc īsti komiņā vienā sēdā. Ir, nav. Nevajag tā. Labāk ir izanalizēt visu pozīciju, normāli izspēlēt. Man nav, protams, īsti lindai patreiz, ko novēdot. Es īsti bez kombiņa tev piekrītu, ka neredz, kur viņi iet. Bet mēs kombiņu varam sist šī situācija, ka tikai tad, ja mēs varam nokontrolēt diezgan balto. Reiknoties to, ka neiesi, viņi atspēlēsies viss kārtībā. Ļoti pareizi, ļoti pareizi slēmums un atspēle apskaties. Nu, kaut vai redzam, bet nu, tik labi izbīdīja pa bortiem, nu, ļoti ideāli. Tagad, tagad nākas pretniecē lauzīt galvu, kā atspēlēties. Protams, var atspēlēties, bet teiksim, tā distance ir tik liela, ka viss mums ātruma kontrola, viss, jā. Un redz vēl baltā bumbiņa pie borta, kas mums mazliet viss sarežģīt. Mēs patreiz baltā bumbā varam nospēlēt tikai pa augšu. Nu redz, pat snukers sanāk. Patreiznie uzdevums ir... Trāpīt bija pirmais un diezgan plāni viņai vajadzēja trāpīt, un viņa to arī gribēja. Kā redzam, nokļūdījās. Ja mēs sakal pārliekt no šīrstīt, bet aizstiera akal balto citu objektu bumbu līdz ar to, protams. Jā, devītā. Devītā pat iekrīta, nu, bet pozīcija mums ir pilnīgi izbojāta. Nu ko, Linda izskatās, ka šito varētu arī izspēlēt šito partiju. Nu jā. Tas nekas, ka palika asāks leņķīts, viņai tieši asākais leņķīts vajag palīdz, lai tiktu atpakaļ uz 8. Bumbu. Vienkārši jāies ir praktiski. Spēka izvēle pareizi pa stipru. Nu, ganā vēl, ne? Nē. Zini kā, varbūt Igaunijā labāk nāk sniegs. Jā, nu, redzam. Lietuvas pārstāvi diezgan veiksmīgi nospēlēja. Pēters vadībā 4-0. Pēters vadībā? Pēters 4-0. Bet tas ir tas, ko man Šmita kungs pārmet, kad es ņirgājos pa uzvārdu. Tā kā es nemēģināšu viņu atkal atskaņot. Special for Šmitas nolasīšana. Tiešām tā arī skanēja. Ko tur nolasīt? Kusiks? Kusiks? Tur par gribot nevar šo uzvārdu izķēmot, jo viņš ir konkrēts uzreiz. Normāls šitais te būs Grābi, Denis un Saska Jūs. Divi Igauni. Jā, es atceros viņam pēdējās reizes, ka viņi spēlējuši diezgan līdzīgi maču ir gājuši. Esam nāk preti viņam Magi mazais un Tīsers. Jā, labi. Visi Igauni salic, jā. Viņi salic uz... Tā, tikmēr izskatās, ka Linda ir atkal zaudējusi partiju, jā, 0-3. Un Anna tikko paņēma, tad tur 2-1 Anna vadībā. Diezgan ātri patreiz meitenes spēlē, salīdzinot ar iepriekšējo maču. Nu, jā, bet tomēr arī... Nu, tiksim, kārtu tālāk jau. Jā, nu stiprāk spēlētāji palikuši līdz ar to arī veiklāk iet. Viņš joprojām spēlē uz 8, ne? Nu, vajadzētu būt. Dāmām
apskatās te pēdējā kārta, un čekiem ir šitā, un ir vēl viena. Tā līdz varbūt, jā. Nu, apskatās, es neatceru. Jā, neredzam, man izsita, nekas neiekrīta, bet nesē arī nekādu labu saldu pozīciju nepalika. Jā, tikmēr skatos pretinieci, mēs tik vielu nav atstājusi Lindai. Diezgan labi trāpīja.